Visiem labvakar! Mani sauc Valda, kas skatīsies ierakstā, un arī tie, kas šodien mani redz pirmo reizi. Tātad pirms 10 dienām iepazinos ar interesantu instrumentu. Nu, praktiski es domāju, ka tā problēma ir visiem, kas šobrīd grib darboties internetā. Ja, tātad instrumentu, kurš palīdz atrast jaunus partnerus, jaunus dalībniekus. Tā kā šobrīd attīstās tehnoloģijas, tad man jau labu laiku ir interese par to, kā palīdzēt saviem partneriem, kā atrast jaunus dalībniekus tam, ko mēs darām. Ja? Jo es domāju, ka jūs piekritīsiet, ka šodien tieši internets dod mums nu, iespējas nopelnīt, iespējas papildus nopelnīt. Mēs mācamies, protams, jo šobrīd ir ļoti dažādi instrumenti, kā mēs varam ar interneta palīdzību attīstīt biznesu. Ja? Tātad, nu, faktiski, ja mēs salīdzinām arī šobrīd ar reālo, kā saka, offline biznesu un online biznesu, tad patiesībā, ja mēs iemācamies darboties internetā, tad šeit var sasniegt daudz ātrāk un daudz lielākus rezultātus nekā pat veidojot offline biznesu, jo tam, protams, ir nepieciešami milzīgi līdzekļi. Salīdzinājumā ar to, ko mēs šodien varam izdarīt ar mazām naudiņām, ja tā tad izmantojot jau kaut kādu gatavu frančīzu. Šodien būs runa par gatavu frančīzi, jo būtībā tad, kad es atradu šo te iespēju, nu, man likās, ka tas būs tikai instruments, ja, jo patiesībā man pat prātā nenāca, ka šeit var arī vēl nopelnīt, izmantojot šo te instrumentu. Nu, šodien es ar drusciņu paliku pa grupām informācija un nāk partneri. Nāk partneri, jo būtībā tie it sevišķi, kas ir atrodās grupās, kur kaut ko dara, tātad vai tās ir produktu kompānijas, vai tie ir IT produktu, vai tās ir investīciju kompānijas. Nu, patiesībā visi meklē papildus, kur var atrast jaunus dalībniekus tam, ko es daru. Un šodien es jūs iepazīstināšu konkrēti ar šo te, kas ir šis te, var teikt, instruments bota veidā, tātad tas ir telegrammas bots, ja? Tātad praktiski savienots ar telegrammas messenger, jo būtībā šobrīd telegram piedāvā daudz iespējas salīdzinoši ar citiem messengeriem. Un šeit jau izmantojot jaunās tehnoloģijas, tātad blockchain tehnoloģijas, ir ļoti interesants iespējas. Faktiski, uz blockchain tehnoloģijām šodien pāriet arī banku sistēmas, finanšu sistēmas, un kas šeit ir interesanti, kas mani pārsteidz, ka beidzot viss ir vienā vietā. Gan maksāšanas sistēma, ja tā tad iespēja gan naudiņu ieskaitīt, gan arī izņemt ārā, un viss darbojās ļoti ātri. Es jums parādīšu, kā tas izskatās dzīvē, jo šodien nebūs prezentācija, es pat arī vēl mācos, es jums parādīšu tādu nelielu ekskursiju, iztaigāšu cauri pa šo te platformu, ja, tātad, kur ir piesaistīta telegramai, un pēc tam jūs varēsiet arī uzdot man jautājumus. Nu, sākšu ar to, ka īstenībā mums ļoti ātri aug mūsu rindas. Ja? Šeit ir mūsu Monē Magnēta Baltija grupa. Un kas man priecē, ka šeit jau partneriem ir čeki, ja? Tātad darbojoties nepilnas divas nedēļas, jo tiešām mums ir nepilnas divas nedēļas. Ja? Tātad jūs redziet, ka ir jau rezultāti. Ir rezultāti, protams, tad, kad dara. Jo katrā ziņā runājot par šo te instrumentu, tātad, nu, ar instrumentu ir jāmācās darboties, ja, jo nepietiek, ka mēs āmuru esam nopirkuši veikalā un nemākam iedzīt ar viņu, kā saka, naglas sienā. Te ir tieši tas pats, ja, tātad saņemot arī šo te instrumentu, jūs redziet, Ligitai $205, Gintai 682, ja, tātad šie ir tie rezultāti, Gunta tikko ir ienākusi $22, ja, tātad faktiski šeit ir ļoti interesanta lieta, kad var parādīt jau čekus, ja, tātad visi ir šajā te pašā botā iekšā, un pirmo reizi ir tāda situācija, ka mums nav jādomā par kaut kādiem flyeriem, ja, lai parādītu arī rezultātus, jo, protams, kad daudzi, kas ienāk no jauna, grib redzēt, vai tad šeit tiešām ir kaut kādi rezultāti. Tā lūgums aizvērt visiem mikrofoniņus.
Jo rezultāti ir un viņi būs, tas ir tikai būtībā pats sākums. Ja? Tātad runājot par pašu botu, izvedīšu cauri jums ekskursiju, jo daudziem, protams, kad ir jautājumi, sevišķi tiem, kas ienāk no jauna. Tātad pirmais, ko mēs darām, mēs tad, kad saņemam linku, vai atrodam linku, es viņu atradu zem YouTube video, ja, jo man interesē tieši šis te bots, atliek tikai pieskarties, ja, kā es saku, tikko cilvēks ir pieskāries uz viņu nospiedis, tā faktiski jūs viņu redziet jau savā, var teikt, kontaktā. Un attiecīgi, ja viņš nospiež tālāk uz startu, viņam ienāk, protams, visa arī pirmā informācija par to, kas tas tāds ir. Un šeit pēc tam mēs redzam jau daudz vairāk. Ja? Tātad, ko mēs šeit redzam? Nospiežot uz meņu, šeit ir vairākas sadaļas. Tātad, šeit ir ļoti interesants apakšā mārketings šim te instrumentam. Tātad, ir gan lineārais lineārais ienākuma veids, ja? Ir binārs, faktiski trinārs, ko iesaka darīt. Ja? Tātad, ir ienākums no visas mūsu organizācijas, ko mēs veidojam, un ir vēl arī no kopējā kompānijas pūla. Nu, faktiski šī ir franšīze, ja, kura piedāvā IT instrumentu, tātad tehnoloģiju instrumentu, kur mēs varam bota veidā atrast jaunus partnerus. Ja. Tātad faktiski šeit jūs redziet, pirmais augšā ir bords vai galdi, tālāk sako maciņš, tātad ienākumi, un ienākumi, ko mēs šeit saņemam, viņi gan iemaksas, gan arī izmaksas notiek izmantojot kriptovalūtas. Tie, kam vēl ir, tie, kas vēl ir uz jūs ar šiem te darījumiem, nu, protams, kad būs jāmācās, jo būtībā kriptovalūtas ir aktuāls Eiropā, oficiāli atzīts jau kopš 2014. Gada. Un kā izskatās, nesen lasīja arī presē, ka tieši Visa karta, ja tā tad Visa amerikāņu maksāšanas sistēma, kur mēs visi izmantojam šobrīd, piesaistīs arī USDT, tātad šeit mēs darbojamies izmantojot digitālo dolāru vai kriptodolāru, ja tā tad USDT, kuru mēs šeit transportējam caur blockchainu, kas ir saistīts ar tronu, ja tā tad tērts 20, tieši ar šo te blockchaina ķēdi, jo ir dažādi blockchaini, ja tā tad arī USDT ir gan ERC 20, ko var izmantot transakcijām, bet konkrēti šeit šajā te mūsu botā mēs izmantojam USDT caur tronu. Ja? Tātad, nu, par to arī drusciņu pastāstīšu, bet īstenībā šeit viss ir samērā vienkārši. Nu, atliek tikai paskatīties, paspaidīt pogas. Ja? Tātad, tālāk seko mana komanda vai partneri, supports. Un šeit var nomainīt arī valodas, ja. Tātad šobrīd ir piesaistīts botam angļu, krievu un vācu valoda, ja. Tātad būtībā šobrīd notiek tehniskie darbi, tāpēc kad šīs te var teikt tehnoloģijas ļoti reaģē tieši uz valodām, ja, tātad katram vārdam ir apakšā savs kods, katram burtam, ja. Un šajā sakarā šobrīd vēl notiek uzlabojumi, jo būtībā šis te bots, šī te platforma vēl ir bet stadijā. Tātad mēs gaidām vēl izmaiņas, papildinājums un, protams, kad visi iemācīsies strādāt ar botiem Telegramā. To mums ir apsolījuši mūsu augšā stāvošie, kā saka, mentori vai sponsori, ja sauksim viņus kā gribam, un visi varēs izmantot šo te botu, ja gan varbūt arī šai te, kā saka, frančīzē, gan arī tad, ja jums ir partneri, jūs paši darbojaties vēl kaut kādās citās kompānijās. Kā tad tas īsti izskatās, ja tā tad runājot par galdiem, jo daudzi sāksim ar pirmo, ja tā tad mēs redzam, ka šeit ir šajā sistēmā galdi. Galdi ir izveidoti pēc principa tātad, kā mēs daudz jau pazīstam pagājušajā gadā aizsākās dāvināšanas procesi, ja tātad šī te sistēma ir pārņemta no Āfrikas un pagājušajā gadā ļoti, ļoti daudzi, kas prot programmēt, ja tātad, nu, auga šīs te dāvināšanas platformas kā sēnis. Un tieši konkrēti šīs te, nu, platformas veidotāji, programmētāji
ir ņēmuši vērā visus plusus un visus mīnusus, izmantojot šo te, var teikt, šo te dēli, ja, vai bortu, tātad platformu, kādā veidā tad šeit notiek dalībnieku pārvietošanās, ja, jo mēs vispirms tad, kad esam jau aktivizējuši šo te, var teikt, platformu, mēs kļūstam redzami. Tātad šeit jūs redziet pirmo līmeni, pavisam viņi ir septiņi. Attiecīgi katrs līmenis maksā, ja, tātad viņam ir sava cena, un no šīs te cenas mēs saņemam, tiek dalīti pēc mārketinga tātad ienākumi dalībniekiem, kas ir aktīvi. No pirmā, nu kā saka, no visiem līmeņiem sadalījums, tātad šeit, ja mēs runājam no dēļa, kad mēs saņemam dāvanas, 70% dāvanās, 20% iet uz referālo programmu tiem, kas aicina jaunus dalībniekus, kam ir vajadzīgs šis te instruments, un 10% iet kopējā pūlā. Šeit šis te, var teikt, darbojās nedaudz savādāk, kā tie, kas jau ir lietas kursā un ir dzirdējuši un paši pabijuši gan Gift of Legacy, gan Ubuntu. Šodien mums ir dalībnieki, kas ir bijušajās te, var teikt, dāvināšanas sistēmās. Tātad šeit faktiski, ja mēs iedomājamies, kad, piemēram, esam šajā te augšējā pozīcijā vai paņemsim, piemēram, Ruslanu, ja, tikko aiz viņa ienāk trešais dalībnieks, pieņemsim, ka tas ir no vienas, kā saka, kājas, ja mēs runājam par bināru, ja, viņš jau nokļūs šinī te pozīcijā magnēts. Ja, tātad šeit nosaukumi centrā ir cilvēkam magnēts, ja, kurš ir nonācis ja, un sāk saņemt, var teikt, dāvanas no dalībniekiem vai no učasņikiem, un tā tad ir direktori, ir menedžeri un učasņiki. Tad, kad mēs nonākam šeit, mēs visi vispirms nokļūstam pozīcijā učasņiki, un tad, kad aiz mums veidojās organizācija, tā tad šeit papildinājums var būt gan no augšas, gan no apakšas, bet patiesībā vairāk vai mazāk mums palīdz gan mūsu augšējie sponsori, gan arī tad, kad mēs paši sākam kaut ko darīt. Katrā gadījumā šis nav pasīvais ienākums. Ja, ja cilvēks šeit ir atnācis un domā, ka viņam nekas nebūs jādara, tad droši vien šis bizness nebūs priekš viņa, ja, jo būtībā arī pats instruments jau kā tāds nav nekāda brīnuma nūjiņa. Ja, tad, kad ienāks arī pēc bota partneri šajā te sistēmā, ar šiem cilvēkiem ir jāpastrādā. Jāparāda šīs te iespējas jāsagatavo, ja, tātad jāparāda, kā izveidot botu, un, protams, kad ja viņš ieraudz arī iespējas šajā te mārketingā, ja, ja viņš arī ienāks no kaut kādu produktu, kā saka, no produktu kompānijas, tad šeit viņš atradīs noteikti sev papildus iespējas. Tātad pavisam ir septiņi līmeņi, pirmais ir 15, otrais ir $50, trešais ir 215, tad sako $500 līmenis, ja tātad šobrīd es atrodos pati jau ceturtajā līmenī, tātad ceturtais līmenis $500, kā jūs redziet, bet kas ir interesantākais, ka šeit, vai mēs gribam vai ne, sistēma mūs ved uz priekšu, ja tātad no viena līmeņa uz nākošo, jo atsevišķi tiek vēl papildus no mūsu čekiem veidots uzkrājums, lai mēs varētu automātiski pāriet uz nākošo līmeni. Ja? Tātad šeit šinī gadījumā, tad, kad es būšu pozīcijā, piemēram, magnēts, ja? Tātad es sākšu saņemt dāvanas, tātad dāvanas attiecīgi daļa tiks atkal veidots uzkrājums nākošam piektajam līmenim. Tātad piektais līmenis mums šeit ir 1500, sastais 4500 un septītais līmenis jau 15000. Nu, reiķiniet paši, cik no vienas dāvanas no 15000 tātad ienāk jūsu valetā vai jūsu maciņā. Bet par to visu vairāk mums notiek regulāri, var teikt, Zoomi prezentācijas tieši arī par mārketingu. Ja. Šī vakara mērķis man ir parādīt jums pašu šo te botu, ja, ka šeit viss ir atrodams un kur jūs to varat sameklēt. Ja. Tātad mārketings būs mums vairāk vai mazāk rītdien
rītdienas tikšanās laikā. Tā tad pats maciņš, jā, tā tad šeit mums ir maciņš, un maciņā mēs redzam šeit mūsu balansu. Jā, tā tad es savu balansu jau esmu drusciņu patērējusi attiecīgi, un šeit, kas ir interesanti, kad šeit var arī pārvest naudiņu, jo kāds ienāk, ja mums ir partneris, ir iekšējie maksājumi, jā, tā tad sistēmas maksājumi. Kas mums tam ir vajadzīgs? Mums tam ir vajadzīgs, protams, lai mums maciņā būtu nauda, ID numurs no tā cilvēka, mēs gribam ieskaitīt ar iekšējo pārvedumu un, protams, vēl arī naudiņa. Ja? Tātad, cik mums ir naudiņas jāpārskaita. Tādā veidā mēs ļoti ātri, burtiski sekundes laikā varam veikt iekšējos maksājumus. Kas attiecās par ārējiem maksājumiem? Ja? Tātad visi mēs šeit ienākam un aktivizējam šo te botu pilnīgi vienādi ar $15. Tātad, kas vēl ir ļoti jāņem vērā, tad, kad jūs šeit startējat, lai jums būtu, nu, kā saka, $15, 15 USDT, ja, nu, var saukt viņus par dolāriem, par USDT, jo viņi ir pēc dolāra kursa, kā saka, pilnīgi, nu, ekvivalents, jā, tātad pašam dolāram attiecībā pret eiro. Un tādā veidā šeit mēs papildinot šo te mūsu botu, jā, ar $15, labāk ieskaitiet drusciņu vairāk, kaut vai $1, ja nekā, ka jums pietrūks, ja jums pietrūks pat viens cents, ja tātad šī te transakcija var iekārties, un tā varētu būt problēma, protams, jums viņu sameklēs, bet, nu, tas viss prasa laiku un nervus, ja tātad tādā ziņā esiet uzmanīgi, kad jūs šeit papildināt šo te savu, var teikt, valetu, maciņu, arī ar pirmo darījumu, jo, lai jums būtu precīzi vai nu 15 USDT vai drusciņu vairāk, jo viņi jau nekur nepazudīs, viņi jums paliks jūsu maciņā. Tātad šeit jūs redziet, ka veidojās man jau otrais aplis uzkrājums trešajam galdam, tātad trešais galds $150, un šeit, protams, var arī izvest ārā atkal izmantojot kaut kādu kripta maku vai biržu, ja daudz izmanto šobrīd Binance, ja tātad Binance ir izdevīgi tādā ziņā, ka tur var pasūtīt karti, un ar šo karti jūs varat ar kriptu iet un izdarīt maksājumus, ja tātad jebkurā veikalā, vai tie ir interneta maksājumi, vai tie ir, kā saku, uz vietas, jūs ejiet iepērkaties, tātad kriptu šodien mēs varam konvertēt un izmantot jebkurā vietā. Kas vēl ir būtiski, ja, tad, kad jau jums ir pirmais darījums noticis, jūs, protams, šajā te maciņā varat ieskaistīt jebkuru summu, ja, tātad nospiežot uz papalņiķi, tātad papildināt, es varu šeit redzu, kad man ir jāpapildina izmantojot OSDT, caur tronu, tātad tērts 20, ja, un nospiežot uz šo te, man jautās, cik jūs gribiet papildināt, vai jūs esiet iepazinušies ar visiem noteikumiem, tātad, kad jūs to dariet, ņemiet vērā, ka šis links ir derīgs, nu, var teikt, vienu stundu, ja, tātad viņš ir ierobežots laikā, un tad, kad es nospiežu, jā, es izlasīju, tātad es saņemu šeit šo te USDT, adresi, kuru tad es arī kopēju un ielīmēju savā, piemēram, Binance, kā saka, kontā, ja, kur es gribu izvest naudu uz šo te botu, ja, no kurienes, tātad es izvedu naudu, piemēram, tā ir Binance, ja, tātad atrodu sistēmā Binance USDT un izvest, ja, tātad izvest darījums notiek burtiski arī dažu minūšu laikā, un tādā veidā es varu papildināt savu maku. Eju atpakaļ uz meņu. Nākošais, kas jums būtu jāzina, ja, tātad, kur meklēt referālo saiti, ja, tātad, ieejot uz instrumentiem vai uz tūlu, šeit jūs redziet, ka augšā pašā jūs varat atrast savu referālo linku, un tātad, faktiski, ar šo te referālo linku jūs dodot tālāk saviem partneriem, vai arī šobrīd mēs rīta kafijā mācījāmies, kā mēs varam izmantot soctīklus, ja, tātad, sūtot šo te referālo linku, pie kaut kāda teksta vai uzrunājot cilvēkus, mēs viņus varam šeit, kā saka, dot viņiem šīs te iespējas. Ja, tātad referālais links ir atrodams pie instrumentiem vai pie tūla. Tālāk, kas vēl būtu jāzina, ja, tātad šeit ir jūsu ID numurs.
šeit viņš parādās. Ja, tad, kad jūs gribat kādam dot, lai jums ieskaita iekšējo maksājumu, vai arī tad, kad jūs varat palīdzēt, gribat saviem partneriem, ja, ja kādam vēl varbūt uz sitienu nav kripta maksājumu, tad, protams, iekšējo naudu jūs varat izmantot savu partneru aktivizācijai, un viņš jums, piemēram, tajā brīdī ieskaita vai no jūsu bankas kontā, vai PayPalā, vai Vaizē, vai attiecīgi Revolutu šobrīd ļoti daudz izmanto, ja tā tad arī kaut kādam online bankas maksājumam, un jums ienāk skaidra nauda jūsu, piemēram, Revoluta kartē, un attiecīgi jūs savu iekšējo nopelnīto, kā saka, naudiņu varat izmantot jaunu partneru aktivizācijai. Ko vēl šeit vajag ņemt vērā, ja vai tad, kad jums cilvēks ir noreģistrējies, te pārbaudat, vai viņš ir ienācis aiz jums, tātad mans tiešais kurators vai mentors ir Ženis, un viņš šodien jau ir, var teikt, savu ģimenes budžetu papildinājis mēnešu laikā par vairāk nekā $8,000. Kā viņš to ir izdarījis, kas priekš tam būtu jādara, ja tātad rītdien mums 16. pēc Latvijas laika būs tikšanās ar viņu, un viņš jums pats to visu var izstāstīt un pastāstīt. Tātad, kas vēl šeit ir interesanti, kad šeit var atrast arī prezentāciju, ja pašu kompānijas prezentāciju, kā darbojās Monēja Magnēta Bots, ja. Viņu var arī šeit dabūt PDF formātā, tātad sev ielādējot savā datorā vai telefonā. Un tādā veidā jūs varat noskatīties pašu prezentāciju, sevišķi tie, kas tikko tagad grib startēt, ja, un noskatīties, kā to prezentē īsa kompānijas prezentācija. Tātad, kas vēl būtu šeit svarīgi? Tad, kad jums jau ir šeit daži partneri reģistrējušies, ja, tātad jūs šeit varat attiecīgi redzēt savu komandu. Ja, tātad šeit var nomainīt valodu, te ir maciņš, galdi, un, protams, arī apakšā suports, ja kādam ir vajadzīga palīdzība. Tātad šeit jūs redzat savus aktīvos un neaktīvos partnerus, tā kā man ir aktivizēti trīs galdi, bet tas ir vairāk, es domāju, saistīts tieši ar to, kāds man ir šobrīd, kā saka, svarīgi status, ja, tātad šobrīd man ir status sudraps, un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka šeit var veidot karjeru, un tā, ka mēs veidojam karjeru, tātad jau runājot par biznesu, tad attiecīgi pastrādājot, tā intensīvi pastrādājot, varbūt arī pirmos 2, 3, 4 mēnešus, var izveidot sev pasīvo ienākumu. Ja? Tātad pasīvais ienākums faktiski mums šeit sasniedzot statusu platīns, tātad tas jau ir trešais, var teikt, karjeras līmenis, tātad pirmais ir sudraps, pēc tam seko zelts, un attiecīgi platīnā jau mums nāk pasīvais ienākums no visas komandas neierobežotā dziļumā. Tātad šeit mēs varam redzēt savus partnerus, ja, tātad redzam gan partneru galdus, ja, visus tos, kas mums ir pirmajā līnijā, otrajā un trešajā. Tātad uz doto brīdi man pirmajā līnijā ir 4 reģistrēti partneri. Es varu ieiet viņu, kā saka, apskatīties galdos. Es domāju, ka Sara man atļaus ieskatīties tavā, piemēram, otrajā galdā, ja, kur tu atrodies. Tātad Sarmai šis jau ir otrais aplis, ja, jo iet cauri šiem te galdiem var bezgalīgi daudzas reizes. Ja, tad, kad jūs esiet jau magnēts un esiet saņēmuši 8 dāvanas, jūs atkal, kā saka, iesviež tādā pašā līmenī, ja, atkal līmenī pa $50, un atkal notiek šie te cikli, sākās no jauna, ja, atkal virzoties uz centru, un tas nozīmē to, ka šeit es pilnīgi neiespaidojos no šīs te komandas, ja, tātad mans uzdevums ir skatīties, lai būtu mani pirmie 2 partneri, sekotāji, un tādā veidā, protams, šis ir darbs ar komandu, ja, lai tie, kas nāk aiz jums, arī būtu aktīvi un sāktu darīt to pašu, ko jūs, tātad vienkārši duplikācija. Tā kā mums šeit darbojās princips 3, 9 un 27, ko ir izstrādājis arī Ženis. Rītdien jūs par to uzzināsiet vairāk, kas ir vajadzīgs tam, lai jums būtu čeki, ja.
Un tas nozīmē to, ka šis jau ir sārmas otrais aplis līmenī pa 50 dolāriem. Tātad, ko mēs vēl šeit varam redzēt? Ja, tātad mēs varam redzēt arī visas pārējās līnijas, tātad otrā līnija, otrajā līnijā konkrēti man šobrīd ir 22 cilvēki, ja, un trešajā līnijā ir 29. Ko vēl šeit var redzēt, ejot, piemēram, valetā, ja tā, tad var redzēt statistiku. Ko nozīmē statistika? Jūs pilnībā redziet, cik jums šobrīd ir jūsu komandā cilvēki, kādus jūs esiet saņēmis bonusus un kādos līmeņos atrodas jūsu partneri, jūsu tieši jūsu uzaicinātie partneri. Ja? Tātad sārma apsveic to arī es jau, sasniegus līmeni sudraps, un šeit ir mans kopējais čeks, jā, tā tad tiek parādīts konkrēti no cik galdiem, cik ir saņemtas, kā saka, dāvanas kopsumā, un kāds ir šis te rezultāts. Tātad uz doto brīdi komandā ir man 91 cilvēks. Ja, tātad, nu, faktiski es domāju, ka 10 dienu laikā tas ir ļoti labs rezultāts, jo patiesībā pirmo reizi es redzu, ka cilvēki tiešām ir aktīvi, viņi grib darboties. Ja, man prieks par jums visiem, kas jau ir pieņēmuši lēmumu. Un kad jums arī aug šie te čeki un ir uz ko tiekties. Katrā ziņā ir tāda šeit arī iespēja, ka tie, kas ienāk vēlākais jums, viņu jūs var karjerā pat apsteigt, ja, tā kā Ženisam arī bija viņa komandā jau cilvēki, kas ātrāk sasniedza, teiksim, statusu zelts nekā viņš pats, ja, bet, nu, tas nav traģiski, ja, īstenībā tas ir apsveicam, ka jūsu partneri pat gūst ātrāk panākums nekā jūs paši. Un kas vēl šeit ir būtiski, tā tad iejot atpakaļ, ja, mēs varam šeit apskatīt šo manu čeku, ja, vai mans čeks, kas vēl ir interesanti, kad pirmo reizi es redzu šo te, kad pati kompānija piedāvā konkrēti jau, nu, lai tu vari redzēt, cik tu esi, kā saka, maciņā saņēmis naudu, un tas tad īstenībā arī vairāk vai mazāk ir atdzīvinājis mūsu šo te grupu, jo es tiešām priecājos par visiem, kam rodās šie te čeki, ja, ir izveidojušies un īsā laikā, jo būtībā mums tā grupa šobrīd ir ļoti, kā saka, dzīva, un cilvēki nāk un priecājās, un šobrīd mums grupa jau ir izaugusi, man liekas, ka mums jau grupā tagad ir cilvēki, un visu laiku vienojās ar vienu jaunu un jauni klātā, tad jau 151 dalībnieks, ja. Tātad mēs šo te grupu sākām veidot 28. Janvārī, tas mums bija starts, ja, un patiesībā tik ātri, ja, grupa šobrīd ir izveidojusies. Vienīgais lūgums būtu arī tad, kad jūs liekat klāt grupā jaunus dalībniekus, tad būtu vēlams, lai viņi jau būtu noreģistrējušies, ja, lai nav tā, kad, nu, ja arī jūs liekat, teiksim, informāciju kaut kur soctīklos, varbūt tad pirmām kārtām aiciniet viņus izveidojiet sev maziņas grupiņas telegramā, un tad, kad jau viņi ar jūsu reģistrācijas linku ir, kā saka, kad jau noreģistrējušies, tad viņus pievienojiet šai te grupai. Nu, tas no manas puses tāds neliels ieteikums, ja, lai pēc tam nebūtu kādam kaut kādu pārpratumu. Tā tad ejot atpakaļ uz meņu, kas vēl būtu šeit jāņem vērā, tā tad pie instrumentiem šobrīd šeit būs vēl papildus apmācības, ja tātad servers, kloners, es domāju, ka tas būs arī tas, kas, ar kuru mēs varēsim pastrādāt tieši arī jaunu partneru piesaistīšanā, ja tātad admins bots, serveris un abu čēņi, ja tātad viss faktiski ir pie šiem te instrumentiem. Un kas vēl ir jāņem vērā, tad, kad jūs aktivizējat savu pirmo, var teikt, līmeni ar 15 dolāriem, lai jūs varētu pilnībā viņu aktivizēt, jums ir jāpievienojās trīs grupām. Ja, tātad mums ir oficiālais kanāls, ja, tātad šeit jūs redziet kanālu, tātad kanālā nāk principā visa
Informācija arī ieraksti saglabājās no prezentācijām, jo prezentācijas šeit notiek katru dienu. Kā jūs redziet, tad arī šodien 18.30 pēc Maskavas laika, Latvijā tie ir 17.30, tā tad bija apmācības, jā, tehniskā skola tieši, un tad, kad mēs arī mācīsimies veidot šo te botu, jā, es ceru, ka mums arī piedalīsies mūsu Zoomā Maksims Būraus, kurš tad īstenībā arī ir, nu, kā saka, tehnologs vai programmētājs visam šim te pasākumam, jā, tā tad vēl otrs, kas ir, jums ir jāpievieno, tā tad čats, šeit jūs varat rakstīt savus jautājumus, jā, uzdot, apsveikt viens otru, jā, nu, teiksim, šis ir oficiālais Manē Magnēta čats, jā, tā tad mums ir sava grupa, kur vairāk vai mazāk nāk iekšā tieši mūsu komandas dalībnieki, un šis tad ir kopējais kompānijas oficiālais čats, ja, un vēl jums ir jāpievieno MMM infobots, ja, tātad šajā infobotā jūs redziet visu, kas jums nāk iekšā, ja, gan ienākošie bonusi, gan izejošie bonusi, iekšējie maksājumi, ja, tātad praktiski šeit jūs redziet pilnīgi visas savas darbības, jo viņas ir sinhronizētas ar jūsu botu. Tas ir tas, kas ir katram jāpievieno, ja, jo ātrāk jūs nevarat aktivizēt savu pirmo galdu. Vēl viens lūgums visiem, esiet uzmanīgi, tad, kad jūs aktivizējat, tā kā mēs vērojam situāciju, ka mums ir, es tā smejos, transvestīti, ja mūsu galdos redzami, tātad puisīts vai meitenīte, ja, tātad mums ir jāizvēlās vai no vīriešu vai sieviešu dzimums tieši tad, kad mēs aktivizējam pirmo galdu, ja, vai pirmo līmeni. Dažiem ir kļūmes, ja, tā tad nav izvēlēts pareizi, ja, vai tas pogas ir saspaidīts automātiski, tad, nu, es domāju, kad mēs noskaidrosim, kā šo te situāciju mēs varam labot, ja, ja tā arī ir noticis. Nu, ko no manas puses šodien, tā ir, kā saka, īsa ekskursija par visu, ja, un jūs droši varat vērt vaļā tagad mikrofons un uzdot jautājumus. Es laikam tagad apstādināšu video, lai mums viņš nav pārāk garš, ja jums ir vajadzīgs kādu partneri iepazīstināt, tad jūs varēsiet viņam tālāk šo te nosūtīt.